This is Salam Radio, Peterborough's Muslim community radio, broadcasting on 106.2 FM and online. Sveiki, sveiki visiem foršajiem latviešiem. Salam Radio 106,2 Viļņos, Peterborough. Un arī, protams, YouTube un Facebookā vai vienalga, no kurienes jūs mani klausaties šodien vai atkārtojumā, droši varat padalīties arī ar atgriezenisko saiti, un arī jūs skatāties vai klausaties atkārtojumā, izteikt savas domas par šo raidījumu, par mūsu organizāciju un tā tālāk. Bet šodien pie jums šeit ēterā esmu es Beāte, un šodienas tēma ir ceļš no negatīvā mindseta, no negatīvas dzīves, domāšanas uz dzīves prieku, kā izmainīt domāšanu un iemīlēt dzīvi. Kas esmu es un kāpēc es par šo vispār runāšu un kas man dod iemeslu vispār par šo tēmu runāt. Varbūt jūs jau esat ar manīm pazīstami, varbūt nē, tad iepazīsimies. Tātad es reiz, kādi jau 4-5 gadi, īstenībā laiku vairāk neskaitu, saka laimīgie, laiku neskaita, bija pavisam savādākā dzīves posmā. Un iespējams tu šodien nejūties, ka tava dzīve iet uz urā, varbūt tu esi savā zemākajā dzīves punktā, vai varbūt tev liekas, ka tūliņ zemāk jau vairs nevar nokrist, bet notiek atkal kaut kas, un neiet, galīgi neiet. Arī es esmu bijusi šādā te punktā, kad liekas, ka galīgi neiet, dzīve vispār nav tāda, kā man vēlētos. Es jūtos nelaimīga, lai gan varbūt sabiedrība man saka, kad vajadzētu justies laimīgai. Un es taču esmu vesela, un tajā laikā man bija 2 mazi bērniņi. Tas zemākais punkts, kas man bija 2 mazi bērniņi, tikko piedzimusi 2. bērniņš meitiņa, un 2 veseli bērniņi, un man ir ģimene, un man ir jumts virs galvas, bet es jūtos kā pilnīgs total failure. Tie, kas dzīvo Anglijā, sapratīs noteikti arī angļu izteicienus, kad es nejūtos laimīga, es katru rītu ceļos ar atkal nākamā diena, nekāds dzīvesprieks. Un īstenībā, un ja jūs esat bijuši šādā te dzīves posmā, lūdzu padalieties, varbūt, ja jūs kautrēties, varat arī nedalīties. Varbūt tie, kas ir pārgājuši šim posmam pāri, jūs varat uzrakstīt komentārā. Tie, kas skatās online, nevis klausās radio, kas bija tas, kas jums palīdzēja. Un man bija tāds posms, kad vienīgais tā vēlme dzīvot īstenībā nebija īpaši liela vēlme dzīvot, jo likās, ka nekas neiet. Vienkārši bija tas, ka man bija mazi bērniņi, un es palieku emocionāli, bet es nevēlējos savus bērniņus atstāt bez mammas. Un šajos te pēdējos 4-5 gados īstenībā tā aktīvāk darbojoties arī Facebookā, blogojot. Pirmos gadus es vairāk blogoju, tagad es nodarbojos mazliet ar kaut ko citu. Es arī redzēju sievietes, kas bija mana Facebooku draugu lokā, kuras diemžēl vairs nav ar mums. Un ne tikai sievietes, protams, arī vīrieši izjūt depresiju, to dzīves smagumu, ka tu nezini, ko darīt, tu nezini, kā tikt ārā no savām problēmām, tu nezini, kā izmainīt savu dzīvi. Protams, to var izjust jebkurš. Un es esmu redzējusi, diemžēl, daudz cilvēku, kas vairs nav ar mums, kuri, diemžēl, netika šīm te problēmām un grūtībām pāri, bet mēs nedomāsim par to. Mēs domāsim, kā to izmainīt un kā apgriezt savu dzīvi ar kājām gaisā un būt laimīgiem un baudīt dzīvi. Ja jūs mani klausaties,
kādā no platformām, kur jūs varat ar mani sasveicināties, Diaspora runā šajā latviešu radio raidījumā, droši to darat, vai pašērojat, vai varbūt ietagojat kādu, kuram šī tēma varētu likties interesanta. Es ļoti priecāšos par jūsu atgriezenisko saiti. Tātad, pašlaik mana dzīve ir pavisam savādāka kā reiz 5 gadus atpakaļ, kur tiešām nebija nekāda vēlme dzīvot. Es cēlos un darīju vienkārši visu autopilotā, lai parūpētos par saviem bērniem. Es negribēju skatīties spogulī, es negribēju skatīties maciņā. Attiecības ar bērnu tēvu bija nekādas. Es raudāju gandrīz katru dienu. Es atceros, kad acu kaktiņiem man vienmēr bija sarkani, jo es vienkārši biju viena liela bēdu čupiņa. Šobrīd ir tā, ka es dzīvi baudu. Vai man ir grūtības? Jā, man ir grūtības, izaicinājumi. Bet es uz šiem te izaicinājumiem un grūtībām skatos pavisam savādāk. Un es vēlos padalīties ar soļiem, kas man palīdzēja šajā, izmainīt savu domāšanu, izmainīt savu dzīvi. Un vienalga, vai tā sfēra, kurā tev pašlaik varbūt neiet, vai tev liekas, tās ir vairākas sfēras, vai tās ir attiecības, vai varbūt ir ļoti grūti tikt galā ar bērniem un ikdienas dzīvi, vai tas ir veselība, vai tavs izskats, svars, nauda, vai attiecības ar savu mīļoto, vai ar ģimeni, vecākiem. Šie te soļi, kas man palīdzēja, es domāju, palīdzētu jebkurā jomā. Vēl aizvien es gaidu, kad kāds ar mani sasveicināsies, bet izskatās, ka būs atkārtojuma laiks. Tātad, pirmkārt, es gribētu, lai tu klausītāji, mīļais klausītāji, padomā, kura ir tā sfēra, kurā tu vēlētos uzlabot, un padomāt, kas ir tas, ko tu varētu darīt šīs lietas labā, lai šo uzlabotu, vai tās ir attiecības vai nauda. Un varbūt ir tā, ka ir grūti pirmajā momentā, ja es zinātu, ko darīt, tad es jau to darītu, Beāta. Es nebūtu šajā situācijā, ja es zinātu, ko darīt. Bet mēs nonākam tajās situācijās, mēs nenonākam tajā situācijā vienā naktī, vai nedēļas laikā. Nesabrūk viss zem mūsu kājām, vienkārši tā pamodāmies un viss ir slikti. Tas notiek atkal un lēnītēm mēs esam tajā dziļākajā bedrē. Un tieši tāpatās arī, ja mēs skatāmies uz kādu, kurš ir laimīgs vai kuram veicās kādā sfērā, kurā jums neveicās, vai tās ir attiecības, vai tā ir nauda, vai viņi iet paceltu galvu un smaida, un tev liekas, es nesaprotu, kur tā sieviete ņem to savu sievišķību un kā viņa nemaz nav tik skaista, piemēram, un mēs tevi salīdzinām ar citiem un domājam, kā viņiem tas un kāpēc man nav. Tad mans ieteikums ir noteikti nesalīdzināt sevi ar citiem, un tie cilvēki, kas kaut ko ir sasnieguši vienalga kurā sfērā, mēs ļoti daudz redzam, it īpaši online, mēs redzam jau gatavu rezultātu. Un ļoti rēti cilvēki dalās, vai arī viņi, piemēram, es esmu dalījusies ar savām grūtībām, bet ļoti daudz no maniem, piemēram, sekotājiem man ir atraduši, ka es jau esmu laimīga sieviete, kad es esmu pašapmierināta ar sevi, ar savu izskatu, ar savu dzīves stāvokli. Beidzot, čau, meitenes, čau, Solvita, un čau, Diāna. Man liels prieks, ka sasveicinājāties. Droši pievienojieties diskusijām. Izsakat savas domas, varbūt jūs esat bijuši līdzīgā situācijā, vai varbūt jūs ejat tam tagad cauri, varbūt jūs vēlaties, lai kāds paklausās šo sarunu ar mani, vienītī sarunu. Es pazaudēju savu domu.
mēs bieži vien redzam jau to gatavo rezultātu, un tu nezini, kam tas cilvēks ir cauri gājis, un arī, piemēram, apbalvojumi ir tad, ka kāds jau kaut ko ir sasniedzis, bet kam tas cilvēks ir gājis cauri, es domāju, tas ir tā kā aizbergs, jā, mēs redzam mazu drusciņu, un ja tu esi tas cilvēks, kas tagad domā, ko viņa tur runā pa kādām grūtībām, nekad nevarētu salīdzināt ar manām grūtībām, būtu tu manās grūtībās, tad tu zinātu. Es arī biju tāds cilvēks. Man vienmēr bija 101 atruna, kāpēc man neiet, kāpēc tam otram cilvēkam ir tik viegli, un man kaitināja, kad, piemēram, gadus atpakaļ sanāca tā, kad manā dzīvē ienāca mentore. Tas bija saistībā ar tīkla mārketingu. Tīkla mārketingā es vairs neesmu, arī nedomāju būt, bet tīkla mārketings ir foršs, tie, kas tur darbojās, super. Un man atnāca mentori. Un mana mentora man bieži vien teica, tev ir negatīvs mindsets, tev ir jādomā savu domāšanu, tev ir jādara tas. Un es pie sevis domāju, tev nav tāda dzīve kā man. Tev nav 2 mazi bērni. Tev ir pieaudzis puika. Ja? Tu dzīvo pavisam savādāk. Ko tu man sāsti, kas man ir jādara? Tu esi skaista. Ja? Es esmu pavisam savādāk. Tev ir sasniegumi. Un es domāju, mani šis mentors, ja, kas ienāk un īstenībā dzīvē mūsu tie mentori, varbūt jebkāds tavs mentors, varbūt tavs draugs, tavs skolotājs. Un viņi ienāk, un tad, kad tu saproti, par ko iet runa, tu saproti, mentors tavā dzīvē var būt viss kaut kur. Tas var būt tavs personal trainer vai vienalga, kas un kurā jomā. Un mentors vajag meklēt, bet ne par to. Es domāju, ka tas, ko viņa saka, viņi mani nesaprot. Un tagad, atskatoties ilgu laiku uz to atpakaļ, es saprotu, kad daudz bija taisnība, bet es to nevēlējos sadzirdēt. Es nebiju gatava. Kad tev bija tik smagi, vai tava mamīte nevarēja palīdzēt? Īstenībā ļoti labs jautājums. Ziniet, kā ir ļoti daudzas, un es domāju, ka ļoti daudzi tie, kas šo raidījumu dzirdēs, varēs piekrist tam, tad, kad mums iet grūti, nevienmēr mēs staigājam ar lielu plakātu apkārt un sakam, ka mums iet grūti, kad mums negribās dzīvot. Mēs latvieši esam ļoti stipra un ļoti lepna tauta. Ja? Mums nepatīk atzīt, kad mums kaut kas neiet, kad mēs neesam laimīgi. Mums ir mācīts ar sakostiem zobiem, jo mēs taču esam stipra tauta. Mēs esam tādām grūtībām, kā tauta izgājusi cauri, un tas mūsos ir spēks, jā. Bet bieži vien šis, tu esi stipra, mūs īstenībā attur stipra vai stiprs, arī vīriešiem, no meklēt palīdzību. Un bieži vien mēs saprotam, ka mēs esam tajā bedrē, kad ir jau pa vēlu. Un tas ir tas spēcīgais latvietis mūsos. To spēcīgais latvietis var būt gan kaut kas ļoti labs, ko es izmantoju, to spēcīgo latvieti, arī es, Beāte. Online mani var atrast kā Beāta Latvieti. Latvieta nav mans uzvārds. Latvieta ir persona. Tā ir mana persona. Un man šī persona ir nevis tā latvieti apēdīs bez sālis, latvietis piečakarēs. Mana personība, šis latvietis ir tas spēcīgums, kas ir mūsu tautā. Bet jebkuru īpašību mēs varam use and abuse, ja? Mēs varam viņu izmantot savā labā, un mēs varam arī viņu interpretēt tā, kā mēs vēlamies. Ko es šodien pasaku, jūs varat interpretēt tā, kā jūs vēlaties. Un katrs saprot to, kā viņi vēlās. Tātad, jā, kad smagi gāja, man palīdzētu, ja es grieztos pēc palīdzības,
ja es tā tiešām pateiktu, mamma, man negribās dzīvot, ja? Un arī, vai tu tā vari pateikt savai mammai? Nu, nevari taču. Vai man tā bija? Man tā bija. Es nevēlējos dzīvot, bet es atradu to jēgu katru dienu piecelties dēļ saviem bērniem. Vai apkārtējie cilvēki redzēja, kad es esmu nelaimīga? Es pieļauju, ka jā, un ļoti bieži šī arī ir problēma, ka tu nezini, kā tam otram cilvēkam palīdzēt. Tev liekas, nu nav jau tik slikti, jā. Mēs nemākam atvērt acis un redzēt lietas, kādas viņas patiesībā ir. Es būtu priecīga, ja kāds mani būtu paņēmis un izglābs. Ja kāds mani būtu izvilcis no tā purva un teicis, ņem manu roku, es tev pateikšu, ko darīt, darīsim šitā, un visās sfērās tev viss paliks labāk. Nē, diemžēl neviens man tā gluži roku nepasniedza, bet manī bija vēlme kaut ko mainīt. Un tas ir ļoti svarīgi, ja tev dzīvē neiet, vai vienalga ir apnikums, ja tev ir vēlme kaut ko mainīt. Ja tev nav vēlme kaut ko mainīt, es nezinu, kā tev palīdzēt. Tev ir jāatrod tā vēlme kaut ko mainīt. Un es domāju, tad man bija, 26 gadi, zem 30 gadiem. Un es domāju, man ir 2 mazi bērni. Es spogulī skrīties negribu. Attiecības man ir nekādas. Es nezinu, kā es esmu mājās ar zīdainīti, es nestrādāju, visa mana, es esmu atkarīga no vīrieša, ar kuru man nav mīlošas attiecības, man ir skan galvā sabiedrības nosodījums par broken family, ja, par izšķirt par to, kad man ir tāds bija vīrietis, kur tagad viņa palika ar 2 bērniem. Visi tie teicieni, kas mani bērni ir arī mixed-race, ja, un arī visi tie sabiedrības, aizbrauc uz Angliju, paskaties, kā tagad atskries atpakaļ uz Latviju, neko, ja. Viss kaut kādi teksti, vienalga, kādi jums tie teksti nāk galvā, man viņi nāca galvā, un līdz ar to tu bieži vien neej pēc palīdzības un nepasaki lietas, kā tas ir. Tu maigi kaut ko ar puķītēm, jā, man tur neiet varbūt tik labi tur un šiten, bet ļoti maz cilvēki tieši dēļ tā latviešu lepnuma ies un pateiks, ka viņiem tiešām ir slikti, un atkal ir ļoti daudz cilvēki, kuri bļaustās apkārt, ka viņiem ir nenormāli slikti un viņiem vajag palīdzību, un varbūt viņiem atkal vajag to uzmanību, jā? Vairāk nekā palīdzību, viņiem vajag to uzmanību. Un tāpēc ir arī 2 dažādākas situācijas, kur tu cilvēks ļoti daudz sevī turi un turies un centies noturēt galvu virs ūdens, jā. Un ir arī cilvēki, kuri paši īstenībā var sevi ļoti viegli izvilkt no grūtībām, bet viņiem vienkārši patīk uzmanība. Bet šis mans gadījums nebija gluži tas. Tā kā jā, apkārtējie cilvēki, neuzliekam to atbildību uz apkārtējiem cilvēkiem. Ja tu esi cilvēks, kas redz, kad tava draudzene, tavs draugs, tava ģimene, viņiem ir tas struggle, jā, grūtības, un ir jāiemācās to ieraudzīt, bet ir arī ļoti svarīgi zināt, cik cilvēkiem tev ir jāpalīdz, jo cilvēkam pašam ir jābūt vēlmei sev palīdzēt. Es gribēju to palīdzību no kāda cita. Es gribēju, lai man kāds palīdz, lai man kāds pasaka, ko man darīt, kur man iet, kā es varu mainīt savu dzīvi. Es griezos pie numerologiem, tarologiem, astrologiem, viss kaut kā. Jā, mīlīši, tad, kad tu esi, tev ir acis ciet un tu tumsā tausties, tu vienkārši gribi, lai kāds tevi izved ārā no tos tumsas, un tas ir ok. Bet visi šie speciālisti, zilnieki un tarologi, numerologi, astrologi, psihologi, tas ir veids,
tie ir cilvēki, kas jums var palīdzēt, bet viņi jūs nevar paņemt aiz rokas un izvilkt. Jums pašiem ir jāgrib. Ja jūs varat pieņemt to palīdzību, jūs varat paklausīties, ko jums viņi pasaka, iesaka un izmantot to, kā izmainīt šo dzīvi, bet tas viss tik un tā ir uz jūsu pleciem. Tāpēc viena no lielākajām problēmām arī cilvēkos ir tā, ka mēs gaidām, ka mūs kāds izglābs. Un arī sievietēm, ja, mēs gaidām to princi, ja, kas atnāks un mums palīdzēs un izdarīs mūsu vietā, izglābs mūs no grūtībām. Ja. Bet vienu es esmu iemācījusies, kad jāpaļaujās ir uz sevi. Ir jāmāk pieņemt palīdzība. Tā ir arī vēl viena ļoti liela lieta, ko man vajadzēja iemācīties, ir pieņemt palīdzību, kas, manuprāt, arī ļoti daudziem latviešiem ir tāda liela problēma. Pieņemt dāvanas, pieņemt palīdzību. Man tas arī bija jāiemācās, un es domāju, ka vēl ir daudz cilvēku, kuriem tas ir jāiemācās, bet nekad nedomājiet, ka kāds jūs atnāks un izglābs. Jūs esat tie, kas sevi var izglābt, un es esmu tam dzīves piemērs, un ir ļoti daudzi dzīvi piemēri. Vienkārši reizēm mums gribās būt tajā upura lomā, un mēs negribam klausīties, ko tie cilvēki saka, ja, jo viņi taču ir bijuši citā situācijā, un viņiem taču tik grūti nav gājis, ja. Noņemam to klapi uz savām ausīm un paklausamies, ja jums tiešām iet grūti. Tad paklausamies un paskatāmies uz veiksmīgiem cilvēkiem. Tagad jau sanāk mēnesi apkaļ, mums bija nometne retrīts, ja, sievietēm drosmi būt pašai. Un kuri dodās uz tādiem pasākumiem, vai arī Iveta Sūdna runā par success pasākumiem. Kādi cilvēki dodās uz šiem pasākumiem? Lielākā daļa cilvēki ir jau uz veiksmes taciņas vai jau kaut ko ir sasnieguši. Bet ļoti daudzi tur iemaldās pirmo reizi, ja, kad tu esi tikko, kā angļu saka, dip your foot in it, tā kā mazo pirkstiņu ielicis tajā ezeriņā, un tu vēl nesaproti, kas tas īsti ir. Mēs tā veiksme, ja, tā izmainīta domāšana, vai es tagad vispār nomaldījos, mums ir sevi tā kā jāieliek tajās situācijās, lai kaut ko mainītu. Es vispār pazaudēju domu. Es nezinu, kurš aizmaldījos, bet ko padarīs? Es esmu viena. Un jārunā man ar vienu, jo neviens man te neintervē un neviens man neko nejautā. Bet paldies Solvita. Tas īstenībā bija ļoti, ļoti labs jautājums. Tā kā ja tu vēlies, tu atrodi to ceļu, bet tev ir jānoņem nost tā domāšana, ka neviens man nesapratīs, neviens nav bijis manā situācijā, citiem ir savādāk, un tad, kad tev ir vēlme kaut ko mainīt, tu arī izmainīsies. Un es atgriežos pie tiem veiksmīgiem cilvēkiem, kuri, piemēram, dodās uz tādiem pasākumiem. Viņi tur nonāca nevienas dienas laikā. Es biju cilvēks, man nebija uzticība latviešiem vispār. Es negribēju ar nevienu draudzēties. Man likās, ka visi mani piečakarēs. Es viena pati savā mājā sēdēju, man bija depresija, panikas lēpkmes, man bija bail kaut kur iet. Es pat reizēm, man bija, kaut kādas 15 minūtes jāaiziet kaut kur no mājām pa citu taciņu. Es skatījos Google Maps, lai es neapmaldītos. Man visu laiku bija tā trauksmes sajūta. Tad, ja es neatradīšu ceļu uz mājām, visu laiku bija bailes. Es dzīvoju visu laiku bailēs, viss bija aizdomu pilns, ja. Un es meklēju to palīdzību no citiem cilvēkiem. Un palīdzību meklēt no citiem cilvēkiem ir ok, un dariet to, ja. Tas nav viss jāuzliek uz saviem pleciem. Tad, kad tu jau esi uz tā ceļa un saproti,
kad tevī ir iekšā ļoti liels spēks, un tad, kad tu jau redzi to savu ceļu, tad tā palīdzība vairs nav tik ļoti vajadzīga no visiem ārējiem faktoriem. Tad tu vienkārši vēlies iedvesmoties un būt apkārt cilvēkiem, kas paceļ tavas vibrācijas, ja, kuri iedvesmo gaismu un pozitivitāti, bet pašā sākumā, kad tu tiešām esi tajā bedrē, un ar citu es esmu pēc minūtītes dodos pārtraukumā, bet es būšu atpakaļ, tā kā nepazaudējiet mani, padalieties ar šo video, ietagojiet savus draugus, ja jūs mani skatāties kādā no online platformām, un droši varat uzdot jautājumus, un tad es paturpināšu šo tēmu un padalīšos arī ar saviem padomiņiem, kā tad apgriezt šo negatīvo domāšanu. Solvita raksta taisnība, ka cilvēkiem var palīdzēt tikai no grūtām situācijām ārā, tikai tad, ja cilvēks pats grib to mainīt. Jā, tieši tā ir jāgrib mainīt, un reizēm mēs skatāmies, ka kāds slīkst savā bedrē, ja, un mēs gribam viņiem palīdzēt, un mēs dodam to labāko, bet tas cilvēks, viņš nav gatavs. Bet es būšu atpakaļ pēc 2 minūšu. Stay tuned to Salam Radio after this short ad break. At Masters Pharmacy, we put your health and convenience first. We offer free blood pressure checks and blister-packed medication. With our free same-day prescription delivery service, you can have your medication when you need it. We also offer travel vaccinations, including Hajj and Umrah, along with other services to meet all your pharmacy needs. For more information, contact Masters Pharmacy on 01733 567 208 or visit us at 303 Lincoln Road, PE1 2PH. What do children at Bright Bambini Montessori Nursery say about us? I love my teachers and friends. At Bright Bambini Montessori, we sprinkle confidence, independence, and stir the love of learning. From 18 months to 5 years, free funded places available. Come join in the fun. Call Bright Bambini Montessori on Peterborough 306565 or visit bbmc.uk. Imagine building a home in Jannah. You can make that happen right now, a reward worth every penny. The Peterborough Muslim Community Initiative, that's PMCI, urgently needs £350,000 to buy a disused pub and transform it into a place of iman, prayer and support. Please give generously to make this happen. Donate now at pmci.org.uk. You can also find us on Launch Good. 2020 World Buffet is inspired by the best foods from around the world. See our teppanyaki chefs grill your food to order, or choose delicious Indian, Italian, Chinese, Mexican dishes and British favourites, all halal. 2020 World Buffet offers you unlimited food at a set price. Open 7 days for lunch and dinner. Catering, wedding and party services available too. Call 01733 566 320 or visit 2020buffet.co.uk. 2020 World Buffet, 35 New Road, Peterborough, PE1 1FJ.
šodien kopā ar Beāti. Es ļoti ceru, ka jūs mani dzirdat, un es esmu atpakaļ, jo man te izklausās, ka es neesmu atpakaļ. Bet varbūt esmu, lūdzu sakam, vai jūs mani dzirdat. Protams, ja jūs braucat mašīnā tad jūs nevarat man pateikt, es jūs nedzirdēšu. You're listening to Peterborough's Community Radio, Salam Radio. Salam Radio. 106.2 FM. Šodienas tēma, kā tad no negativitātes atrast to ceļu uz laimīgu dzīvi, dzīvesprieku, iemīlēt savu dzīvi. Daudz un dikti devu piemērus un stāstīju par to, kā ir gājis man. Un droši jūs varat izteikt arī savas domas. Es kā vienmēr saku, ka tas ir tikai mans viedoklis. Un mans viedoklis dar man, un jūs varat izteikt savu viedokli. Un ne tas, ko tu domā, nav pareizi vai nepareizi, bet tas, ko tu domā, priekš tevis ir taisnība. Un tas, ko es domāju, un tas, ko es saku, priekš manis ir taisnība. Tātad, lai... Solvita, paldies, Solvita, aktīvi piedalies diskusijā ar mani. Komentārs ir: tu un tev līdzīgi ir stipri cilvēki, jo esat tikuši ārā, bet diemžēl ir daudzi, kuri slik depresijā un netiek ārā, nerunājot par pašnāvībām. Jā, tieši tā, tā ir taisnība. Un lai nebūtu tas pēdējais šī pašnāvība, tāpēc es arī teicu, manā dzīvē, ja man nebūtu mazi bērniņi, tas bija vienīgais, kas mani atturēja no šīs domas, un tas ir ļoti negatīvi un skumji tagad atskatoties atpakaļ, un diezgan daudzi laimīgi, vai cilvēki, kuri nav gājuši šādām grūtībām, un ir cilvēki, kuriem dzīve, mēs varam salīdzināt, ir diezgan bijusi vienkārši, viņiem varbūt nav puse bijusi no jūsu grūtībām. Viņi jūs nesaprot, un ir cilvēki, kas nosoda un nesaprot, kā tu vari domāt par pašnāvību, ja? Kā var tik zema nokst. Un tieši tāpēc arī ļoti daudziem cilvēkiem ir grūti atvērties un pateikt, ka viņi nejūtās laimīgi, lai gan varbūt viņiem ir labs darbs, vai viņiem ir uz cilvēku acīs ir laba ģimene, ja? Vai veselība, vai vienalga kas, bet tas, kā mēs jūtamies iekšēji, nevienmēr sakrīt ar to, kā mūsu redz sabiedrība. Un bieži vien šis sabiedrības identitāte, kas mums ir uzlikta, mums attur no meklēšanas pēc palīdzības. Ja? Bet tu vari sev palīdzēt, vienalga, kāda ir tā tava identitāte. Un viena no lietiņām, ko es arī gribētu pieminēt, ir tā tava identitāte, ko tu uzliec. Ir tava sabiedrības identitāte un ir tā identitāte, ko tu pats sev iedod. Ko tu saki par sevi? Jā, citam varbūt, kurš vispār nav nekādā pašizaugsmī studējis vai nav bijusi nekāda interese, šis ir kaut kas pavisam jauns, jā. Bet tas, ko tu par sevi saki, tas tu esi. Ja tu saki, kad man neiet, man dzīvē neiet, es nekad nevinēju loterijās, mēs esam tāda nolādēta ģimene, jā, vienalga, kāda ir tā identitāte, ko tu sev iedod, ko tu saki, ikdienā mēs ļoti daudz ko sakam par sevi, par naudu, par attiecībām. Es esmu neveiksmīga, es esmu klamzīja, aizmirsās latviski tas vārds. Es jau tāpat bieži slimoju. Es jau vienmēr aizmirstu. Es arī ļoti daudzas no šīm frāzēm es vēl aizvien saku, un es mēģinu sevi pieķert, tur nāk tā apziņa, ka tu jau sāc sevi pieķert, sakot šādas frāzes, kas iedod tev to identitāti, jo tad, kad tu pasaki, ka tu tāds esi, tu to pieņem un viss, jā, un es esmu tāda, man tur neveicās, un tā tas ir. Tad, kad tu saproti, ka tev ir jāmaina tā identitāte, vienalga, kurā jomā, tu sāc pie tā strādāt. Ja? Tā kā viens no tām lietiņām, ko mums vajag padomāt, ir, kā tu sevi prezentē
citiem, ja, kas ir tava identitāte, kā tu pats sevi redzi, un kā tev liekas, ka cilvēkiem ir tevi jāredz, un varbūt, kad tu varbūt nemaz nejūties, ka tu gribi, lai tevi tā redz, ja? Vai, piemēram, tu esi darbā, kur tevi ģimene slavē, wow, cik tu esi veiksmīgs, cik tev forši, ja? Vai attiecībās, kāds tev vīrs, ja? Kāda tev sieva vai vienalga. Bet tu nejūties tur laimīgs, un tev liekas, ka tev tur ir jābūt, ja? Jo tu esi piesiets. Te ir īstenībā ļoti labs piemērs par zilonīti. Vai esat dzirdējuši par zilonīti? Kā liels zilonis, ja? Piemēram, cirku vai vienalga jūs visticamāk cirku. Jūs redzēsiet lielu, cik viņi ir smagi tie ziloņi pie tādas striķa ķēdītes, kas ir iesprausti zemē. Ja viņi gribētu, viņi varētu izraut, ja? Bet šis zilonis reiz bija maziņš zilonītis. Un šis mazais zilonītis tika trenēts pie tās ķēdes jau no mazotnes. Un viņš maziņš saprata, ar laiku saprata, ka šī ķēde viņu tur. Un tad, kad viņš izauga, tas zilonis vairs necentās. Viņš vairs necenšas bēgt, jo viņa identitāte, viņš ir sevi ieprogrammējis. Ja? Viņš ir iztrenēts, kad tā ķēde viņa tur. Lai gan tā ķēde viņu vairs netur, viņš jau ir pāraudzis to ķēdi, bet tāpatās arī mēs cilvēki, mums ir tās ķēdes, kas mūs tur, lai gan mēs jau sen no tā ķēdēm esam izauguši, mēs esam pietiekami spēcīgi, lai viņas pārautu, bet ir droši būt tur, kur mēs jau esam. Un reizēm tā var būt arī bedre, tas var būt sliktas attiecības, tas var būt darbs, kas jūs iztukšo, katru dienu jūs ceļaties ar to atkal, ja, bet man ir jāmaksā rēķini. Vienalga, kas tas ir, jūs varat to ķēdi pāraut, bet vieglāk ir viņu nepāraut. Vieglāk ir viņu nepāraut, jo kaut ko mainīt dzīvē nav viegli. Šodien es nesen kā nolaidu tiesības, un šodien man bija diezgan garš, vairāk kā stunda jābrauc uz Pīterburu. Man bija bail, un es viegli varēju, es sarunāju draudzeni, kad draudzene brauks līdzi, sēdēs man blakus. Es viegli varēju pajautāt draudzenei, lai viņa mani atved. Bet es tā vietā, lai viņa mani atvestu, es viņai pajautāju, lai man sēž blakus. Tas ir vidusceļš, bet es to izdarīju pati. Man bija bail, un man arī ir bail šeit vienai reizē. Man arī tad, kad man ir viesi būt šeit, bet es sevi turpinu likt tādās situācijās, kas man liek justies neērti. Un tad, kad tu izēji tur, kur tev ir neērti, tur atverās pavisam cits skats uz dzīvi. Un tu varbūt esi kaut kur nelaimīgs, bet tajā pašā laikā tev ir tur ērti. Ja? Vai tās ir tās attiecības, vai tas, kā tu sevi redzi spogulī, vai darbs. Vieglāk ir tur palikt, ja? Tev tā liekas viegli, kā saka, choose your battles, vai izdomā, nekas nav viegli, nekas nav grūti. Nekas nav grūti, nekas nav viegli. Ja? Grūti ir sēdēt nelaimīgam un visu laiku sūdzēties, un grūti ir arī mainīt savu dzīvi. Viegli ir neko nemainīt, ja? Tu esi stipri. Paldies, Aija, čau, prieks, ka pievienojies. Tā kā tas, ko mēs sev pasakam, un tā identitāte, ko mums iedod citi, tu to vari mainīt. Ir ļoti daudz cilvēki, kuri man vēl aizvien redz kā Beāti, kas bija agrāk. Ja? Es vairs sevi nevaru pat īsti tā kā salīdzināt. Man ir tāda sajūta, ka es esmu pavisam cits cilvēks. Es esmu piedzimusi no jauna, un man kaut kāds tur bildes rādās galerijā, kā es izskatos, un manas skumjās acis, un es teicu, noraudātās acis, gan arī katru dienu, kur tās acu stūrīši ir sarkani, un man liekas, man gribās sevi paņemt un samīļot tad agrāk, bet es nejūtos kā tas cilvēks. Bet ir ļoti daudz cilvēki, un it īpaši ģimenē, kas tevi vēl aizvien redzēs tā, kā viņi ir. Tā kā viņi ir izdomājuši, ka viņi tevi redz, viņi tā tevi redzēs. Un tev nav nevienam nekas jāpierāda. Tev ir jāpierāda tikai sev. Man patīk teiciens, es ar nevienu nesacenšos.
Es sacenšos ar sevi, es sacenšos ar to, kāda es biju vakar, kāda es biju pirms mēneša, kāda es biju pirms gada. Un īstenībā salīdzināšana un sacensīšanās, bet neveselīgi, ja, tīpaši tagad online, kur visiem viss ir superīgi un visiem viss ir forši, un mēs liekam tikai tos labos momentus, mums ir ļoti viegli sevi ar citiem salīdzināt. Un piemēram, es, lai izvairītos no salīdzināšanas, ja man izraisa kaut kādas negatīvas emocijas, vai es izjūtu skaudību, īstenībā skaudība nāk no tā, ka kādam ir kaut kas, kas tev nav, un tu nezini, kā to izdarīt. Bet tā ir atkal cita tēma. Es tad neskatos to, kas izraisa manī negatīvas emocijas, es tad to neskatos. Un tie, kas mani iedvesmo, es turos tuvāk pie tiem cilvēkiem, kas mani iedvesmo, jo es gribu izjust tās patīkamās emocijas, es gribu būt laimīga. Un īstenībā par to skatīties un piesakot un klausīties. Vēl viens no maniem padomiņiem ir padomāt, kas jums ir apkārt. Kādi cilvēki, ko jūs ar šiem cilvēkiem runājat, ko jūs klausaties un ko jūs skatāties. Es esmu diezgan stingra pret to, ko es skatos, klausos. Arī īstenībā ļoti daudzas dziesmas mēs dziedam, ka mēs esam nabagi, ja, no angļu valodā. Ja. Mēs esam nelaimīgi, un mēs dziedam līdzi. Es ļoti piedomāju par to, arī par mūziku, par to, ko es skatos. Es, piemēram, vairāk neskatos ziņas. Jūs skatāties ziņas super, jums patīk zināt, kas notiek pasaulē, ļoti labi. Es tad, kad es redzu ziņas, es tikai redzu tur kaut ko negatīvu, un es no šīs negativitātes izvairos. Un cits man pateiks, jā, bet tu nevari vienkārši uzlikt klapes uz acīm un neredzēt, kas notiek pasaulē. Un man draugs apmēram kaut kā tā teica, kad ir jāzina, kas notiek pasaulē. Un es saku, man ir sava pasaule, es dzīvoju savā pasaulē. Man ir mana ģimene, mana apkārtējā vide, un man ir jādomā par to, kas notiek manā pasaulē. Man ir jāsargā sava enerģija, jo es visu laiku uztraukšos un domāšu, kas notiek pasaulē, pa visu to situāciju. Jā, es jūtu līdzi un es vēlētos, lai visā pasaulē ir miers, bet, diemžēl, tas tā nav. Es sāku ar sevi, ar to, lai es būtu laimīga un lai es negribētu nevienu sāpināt. Un es nekoncentrējos uz to, kas notiek visur apkārt un negatīvo. Tāpēc es ieteiktu arī jums padomāt par to, ko jūs klausāties ikdienā, kas ir jūsu Facebooka feedā, ja? Ka jūs skrolējat TikTokā, Instagramā, Facebookā, kas jums, kādas ziņas, kādi posti, kas jums ir, ko jūs redzat katru dienu. Vai jūs atverat savu telefonu no rīta un tur ir jau avārija, ja? Vai kāds ir kaut ko izdarījis. Ja? Jo jūs tā iesākat dienu, un tas ir, ko jūs konstanti redzat un barojat ar to savu prātu. Un no prāta arī, protams, savu ķermeni. Dēļ bailēm cilvēki daudz ko nemaina, un tā ir dažādās situācijās. Jā, un bailes īstenībā, mēs tā dziļāk tajā ieejam, tad bailes ir viens no vislabākā veida, kā kontrolēt cilvēku. Bailes ir veids, kā mēs kontrolējam savus bērnus. Bailes ir veids, kā mūs kontrolē varbūt tie cilvēki, kas sēž daudz augstākos krēslos. Bailes ir ļoti labs veids, kā kontrolēt. Mēs sakam bērniem, nekāp tur nokritīs. Ja? Tas ir bailes. Mēs ar bailēm ļoti viegli varam cilvēku kontrolēt. No kā tu baidies? Kas ir tavas lielākās bailes? Ne zirneklis, ne tumsa. Kas ir tas, no kā tu baidies? Es baidos, tagad es varu pateikt, es agrāk domāju, no kā es baidos, kas zirneklis, tumsa, čūska, ja? Es baidos nodzīvot savu dzīvi un nožēlot, kad es neko nedarīju, kad es vienkārši izniekoju savu potenciālu, jo mums katrā ir tāds potenciāls. Latvieši. Mēs esam tik stipra tauta, un padomājiet arī par Latviju, kam mūsu mazā Latvija nav izgājusi cauri atmošanās, ko tik latvietis nav darījis, un tad mēs mūsu tagad šajā busy ikdienā, kur ir tik ļoti daudz
distraction, kur mums ļoti viegli ir pazaudēt savas domas un savu mērķi un ieslīgt kaut kādā virtuālajā pasaulē. Daudzi apzinās, ka nepieciešams izmaiņas, bet trūkst disciplīnas. Jā, arī, protams, tu vari noklausīties šo te, paldies, Sintija, tu vari noklausīties šo raidījumu vai noklausīties jebkādu motivējošu podcastu, un tajā brīdī tu esi motivēts, un varbūt tu kaut ko izdarītu, uztaisīji pietupienus vai, es nezinu, pierakstīji uz lapas, ko tu vēlies mainīt. Bet ar to nepietiek. Tev ir jāturpina. Es nesen kā izgāzos. Es uzsāku izaicinājumu, 30 dienu izaicinājumu vingrot. Un es esmu tādus izaicinājumus taisījusi 1000 diētas miljoniem. Jā, es esmu apņēmusies kaut ko darīt. Un es liku internetā, un tad es vienkārši pārstāju. Un varbūt kāds redz, kā Beata padevās. Milīši, es centīšos, es vēlreiz taisīšu to izaicinājumu, un es varbūt vēlreiz izgāzīšos, un es taisīšu vēlreiz to izaicinājumu, un es varbūt vēlreiz izgāzīšos. Un es eju uz priekšu, bet tad, kad tu nemaini tā disciplīna, jā, varbūt tu apņēmies dzert ūdeni, jā, vai izlasīt grāmatu, un tu padavies, un tu neizlasīji. Viss, ko tagad, nav jēga, jā. Gaidīsim nākamo gadu, jauno gadu. Nē, sāc atkal. Izgāzīsies atkal, atmest smēķēšanu, dzeršanu, vienalga, kas tas ir. Sāc atkal, sāc šodien, sāc rīt, un varbūt tu atkal izgāzīsies, un mēģini atkal, un tikai tā tu tiec uz priekšu pa mazam solītim, varbūt tu paēdi 2 solīšus uz priekšu un 3 atpakaļ, un 3 uz priekšu un 1 atpakaļ. Bet tad, kad tu vairs neko nedari, jā, tad, kad tu neesi gatavs apņemties vispār neko, tad ir tiešām kaut kas ļoti, ļoti ātri jādara tajā. Ir kaut kas jādara. Vienmēr ir kaut kas jādara. Tavā dzīvē nekas nemainīsies, ja tu nemainīsies. Un cilvēki izgāžās un padodās un sāc atkal. Es esmu izgāzusies un padavusies miljonus reižu. Un tik un tā es šodien šeit sēžu. Un šodien arī braucot, es tur izdarīju kaut kādu kļūdu, jā, un es tik un tā braukšu, un man tik un tā ir bail, un es tik un tā to darīšu, un arī šeit radio studijā es pasaku kaut ko muļķīgu, vai es agrāk nevarēju pateikt diasporu, es teicu kaut ko pavisam citu, un tik un tā es braucu uz radio un šeit runāju, un varbūt kādam pataisu sev par muļķi, bet es daru, un tu arī to vari darīt, jo tu esi spēcīgs cilvēks, tevī ir potenciāls. Varbūt tu to esi pazaudējis, bet tu to vari izdarīt. Domā, kas tev ir apkārt, kā tevi ietekmē apkārtējā vide, tavs darbs, kas tev iedod enerģiju, kas tev atņem enerģiju. Apsēdies pie lapas un padomā, kas man iedod enerģiju, kas man atņem enerģiju. Reizēm tev var atņemt enerģiju tavs tuvākais cilvēks, kuru tu mīli, bet viņš tev apņem enerģiju, un tā var notikt. Bet tu ej savu ceļu, un tie cilvēki iet savu ceļu, un man, diemžēl, bija daudz cilvēki no savas dzīves jāizslēdz, lai es varētu justies laimīgāk, jo ļoti daudz cilvēku tevi tur kā akmens uz leju, un arī, piemēram, šī pati salīdzināšana, mēs vienmēr atradīsim kādu, kuram ies sliktāk, vienmēr. Tu vienmēr vari atrast kādu, kuram iet sliktāk, bet neskaties uz tiem cilvēkiem, kuriem iet sliktāk. Skaties uz tiem cilvēkiem, kuriem iet labāk, skaties uz augšu, jā, centies savā dzīvē kaut ko mainīt, nesties, maniem kaimiņiem jau vispār, piemēram, šitais agrāk es redzēju, Anglijā sen jau gadus atpakaļ, es nezinu, vai tāds vēl notiekās, tūlīt beigsies Jeremy Kyle show, jā. Mums vēl ir laiks, jā. Kur tur visiem cilvēkiem ir kaut kādas problēmas, un arī Latvijā ir bijuši tādi raidījums, nezinu, Ainas šovs vai kaut kas sen, jā, kur cilvēkiem ir tiešām, tu pasties un tu domā, labi, man jau ir ok, jā. Bet ko tas tavā dzīvē maina, ka kādam cilvēkam iet sliktāk? Tev tas neliek izkustēties. Tad, kad tavai kaimiņienei dārziņš ir skaistāks, jā, viņām ir izravātas nezāles, vai tad, kad tu paskaties, tad, kad tev liek justies kāds neērti par to, kad viņiem iet labāk,
tā īstenībā ir ļoti laba sajūta, jo tu vēlies mainīties. Es atkal aizrunājos no tām disciplīnām, bet disciplīna ir ļoti svarīga, un es pateikšu godīgi, es pie disciplīnas strādāju ļoti, bet man nevienmēr sanāk, es padodos, un tad es atkal sevi sapurinu, un es atkal eju, un izgāžos, un atkal eju. Bet plinti krūmos nemest. Ak, tamdēļ vairs nav video. Bet plinti krūmos nemest. Es nezinu, kas notikās, bet plinti krūmos nevajag nekad mest. Un atcerieties, mēs esam spēcīgi. Es martā taisīju izaicinājumu Inese, sveika Inese, sev charity walk, vairāk, lai pieredinātu sevi, ka es varu pabeigt iesāko, kas man vienmēr bija problēma. Aprīlis izaicinājums sev atmest vaping. Super, Ines. Un īstenībā ir vairākas tādas jomas, kurās es sevi izaicināju. Piemēram, man bija ļoti, ļoti liels svars. Es biju ļoti nelaimīga par to, kā es izskatījos. Un pie 130 kilogramiem. Un es domāju, kā? Lūdzu, krustmāmiņa atnāca ar buļļu nuiņu, un es pamodīšos vienkārši skaista slaida. Bet neatnāca tā krustmāmiņa ar buļļu nuiņu. Un es sāku ar mazām lietiņām, izaicinājums. Ja es staigāju dienā 2000 soļu, es sāku 4-5. Es pievienojos kaut kādā tievēšanas grupā. Vienkārši meitenes kopā tievēja, es nezinu, vai zem kāda mārketinga vai nekāda mārketinga, vienkārši latviešu kaut kādā grupiņā, vairākas sievietes vairāk kopā tur tievēja. Es meklēju, man jāturās pie tādiem cilvēkiem, kas kaut ko grib mainīt. Ja? Un es sāku ar maziņām lietiņām, nevis tur viss 180 izmaiņas, ja? Ar maziņām lietiņām, bet tikai par svaru, ja? Arī par attiecībām. Izmēģināju dažādākas lietas, līdz sapratu, šīs attiecības ir beigušās, un man ir jāpieņem šis grūtais lēmums, un jāpaliek vienai ar bērniem, un es nezinu, kā es savilkšu galus un nomaksāšu rēķinus, bet tikai tā es varu atšķirt jaunu lapu caur šīm nākamajām grūtībām. Ja? Tā jau ir grūti. Grūti bija būt nelaimīgās attiecībās. Būt vienam pašam ar 2 maziem bērniem arī ir grūti. Grūti ir aiziet uz darbu, kur tu nejūties laimīgs, un grūti ir sākt un meklēt jaunu darbu. Vēl ko es gribēju pateikt par to dzīves izmainīšanu, jo es tad lēkāju apkārt šurp turpu, tā droši vien ir arī mana personalitāte. Mūsu standarti arī var mainīties. Mani standarti ir mainījušies ļoti. Es augu un aug mani standarti. Un šeit īstenībā ļoti daudziem cilvēkiem tas, ka mēs nevēlamies atlaist citus cilvēkus, jo, piemēram, tu audz, tu sevi izglīto. Varbūt tu esi attiecībās, varbūt tu esi precējies. Tu sevi izglīto, bet tas otrs cilvēks, ar kuru tu, sagāji kopā pirms 15 gadiem, viņš nevēlās neko mainīt. Viņam viss ir ok. Tev nav ok. Un tu ej uz pasākumiem, un tu lasi grāmatas, vai tu kaut ko sevī maini, un tavi standarti auga. Un tas var būt tavs dzīves partneris, tā var būt tava labākā draudzene, tā var būt tava ģimene, bet viņiem ir ok tā, kā viņiem ir, un viņi neiet pa šo pašu ceļu. Un tev ir jāsaprot, ka tev arī reizēm ir jāatlaiž cilvēki, un tev ir jāpārgriež tā nabas saite ar vienalga, kur tas ir, un tas nav viegli. Un cilvēki var apvainoties, un cilvēki var dusmoties, un teikt, kā tu esi izmainījusies, un tu esi tāds un tāds. Tev ir jādomā par to, kā šīs izmaiņas ietekmē tevi, un vai tu esi laimīgāks. Un man, piemēram, arī bija jāaiziet no attiecībām, jāpārtrauc attiecības, draudzības, jo tad, kad tu saproti, vajag vispār to apziņu atrast, saprast, kas tevi iedvesmo, kas tevi pozitīvi uzlādē un kas tev atņem enerģiju. Un reizēm, piemēram, arī tas, kas tev liekas uz momentu, kas tev iedvesmo un padara laimīgu, ja? Vai tas ir šotiņš, ja? Vai kūka ilgtermiņā,
tev nepalīdz. Ja? Varbūt tev patīk paklačoties ar savu draudzeni, bet pēc tam tu saproti, ka tu neko neesi. Jūs abas divas kopā sūdzaties, un nekas jau labāk nepalika. Ir jāsaprot, vai tas man ilgtermiņā reāli palīdz. Radio raidījums ir gandrīz galā. Es ļoti ceru, ka kaut kas no tā, ko es šodien pastāstīju, padalījos savā pieredzē, jums noderēs. Un mans ieteikums ir noteikti nepadoties, meklēt cilvēkus, kas tevi iedvesmo. Varbūt, piemēram, man nebija draugi kādu brīdī, neviens, kas mani iedvesmoja. Es klausījos ārzemju motivācijas, piesakoju Jim Rohn, piemēram. Ja? Tam cilvēkam nav jābūt fiziski tev blakus, lai tevi iedvesmotu. Turies pie tā, kas tevi iedvesmo, kas tev liek darīt vairāk. Jo tikai tā tu vari sasniegt vairāk. Esi gatavs dzīvē kaut ko mainīt, jo ja tu nemainīsies, nekas tavā dzīvē nemainīsies. Un paldies, ka jūs man šodien pievienojāties vai skatīsieties atkārtojumā. Līdz nākamajai reizei Salam Radio diaspora runā Latvijas radio raidījumā. Katru reizi mums šeit ir savādāka tēma, kadreiz atkārtojās savādāk viesi. Ja jūs redzējāt šo raidījumu pirmo reizi, piesakojam gan Salam Radio, gan arī Latvian Association, man liekas, in Peterborough platformai, un tiksimies jau nākamreiz, lai jums super forša diena. Čau, čau! Stay tuned to